produkti, lielāka konkurence, vajadzēja kaut ko citu, lai izceltos. Es teiktu, vēl dziļāk aizgāju. Aizgāju vienkārši vēl dziļāk, sāk spēlēt uz mūsu, teiksim tā, incitiem, uz pamatu vajadzībām, uz mūsu kaut kādām pamatu vajadzībām. Viens liels man patīk ir ego. Ja, nu, ego tā ir lieta, kur, ja es kā patērētājs netraudzējos, tad nu, daudzi mārketinga speciālisti uz manu ego man daudz ko varēs tā kā pārdot. Ja? Yeah. Jo nu, man kā uzņēmējiem pieņemsim. Ja jūs kādu piemēru, kā to domā tieši? Nu, kaut vai man kā uzņēmējiem, kādai man ir jābūt mašīnai? Man ir jābūt lielai un melnai. Ja? Yeah. Nu, kādam pulksenim nejautē ar tādu Maurice Lacroix, ja? Tur citur ir X-am ir jābūt beigās, ja? Bet tur ir Rolex. Yeah. Tā kā, nu, ir šādas tā kā lietas. Ego nu, status.